kāpēc esmu šeit, kas man vajadzīgs? Kas ir ģimene, kas ir vērtības, kas man vajadzīgas? Mamma vai tētis, tētis vai mamma vai abi? Kādreiz mēs savādāki bijām, kas ir tas, ko man vajag zināt? Bet es zinu, ko man vajag mammu un tēti, brāļus un māsas ģimeni. Vienmēr bija galdā, raizes un rūpes mums nebija galvā. Vajag atvērt burciņu, saucāmies tēti, vajag izmazgāt drēbes, saucāmies mamma. Bet kas būtu, ja nebūtu tā? Bet kas būtu, ja nebūtu tā? Šī doma man liek palikt nomodā. Bet tagad es zinu, ko gribu, bet tagad es zinu, ko gribu. Gribu, lai būtu man abi, vienalga vai apstākļi slikti vai labi. Viņi mani iemāca mīlēt, viņi mani sagatavo dzīvē. Viņi mani neatstāja vienu. Viņi mani iedvesa prieku. Bet es zinu, ko man vajag mammu un tēti, brāļus un māsas ģimeni. Mammas mīļos apskādienus un tēti. Jautrības ar māsām, brāļiem un dažādiem, izteļu tēliem un nomītes gardās pankū. Tagad es zinu, ko gribu, es zinu, ko es gribu. Gribu, lai būtu man abi, vienalga vai apstākļi slikti vai labi. Es zinu, ko es gribu, tagad es zinu, ko gribu. Gribu, lai būtu man abi, vienalga vai apstākļi slikti vai labi.